Pirmdien, 2019. gada 2. septembrī, niršanas motorkuģis Conception Kalifornijas piekrastē tiek pārņemta liesmās, aiznesot 34 cilvēku dzīvības, kuri bija iesprostoti savās guļvietās. Truth Aquatics ir uzņēmums, kas atrodas Santa Barbarā, Kalifornijā, dibināts 1974. gadā un pieder Glenam Friklēram. Uzņēmums ir labi pazīstams un cienījams operators niršanas pasaulē, piedāvājot atpūtas, niršanas un snorkelēšanas piedzīvojumus pie Kanāla salām Kalifornijas piekrastē. Kanāla salu Nacionālajā parkā pasažieri var nodarboties ar niršanu ar akvalangu, braukt ar kajaku, airēšanas dēli, vērot vaļus, makšķerēt un peldēties. 2019. gada augustā 33 pasažieru grupa ir ieplānojusi izbraukt no Santa Barbaras 31. augustā 4:00 un atgriezties 2. septembrī. Tā kā izbraukšana paredzēta tik agri no rīta, pasažieriem tiek dota iespēja 31. augusta vakaru pavadīt uz kuģa. Šim braucienam viņu kuģis būs motorkuģis Conception. Conception ir 23 metrus gara dzīvojamā motorlaiva, kas būvēta Longbīčā, Kalifornijā un tika nolaista ūdenī 1981. gadā. Tā ir īpaši izstrādāta un būvēta, lai pārvadātu pasažierus braucienos ar nakšņošanu apkārt Kanāla salām. Federālie un starptautiskie noteikumi prasa, lai kuģi, kas pārsniedz noteiktu izmēru, būtu izgatavoti no ugunsizturīgiem materiāliem. Šiem kuģiem arī jābūt aprīkotiem ar ugunsdzēsības smidzinātājiem un dūmu detektoriem, kas ir pieslēgti kuģa elektronikai vai savienoti ar tiltiņu. Ņemot vērā kuģa vecumu un izmēru, Conception ar mazāk nekā 100 bruto tonnām un mazāk nekā 49 guļvietām nav pakļauta šiem noteikumiem. Tas ir būvēts no koka, kas pārklāts ar stikla šķiedru, ko atļāva noteikumi, kas pēdējo reizi tika atjaunināti 1978. gadā. Pēdējās ASV krasta apsardzes pārbaudes 2018. gada augustā un 2019. gada februārī neuzrāda nekādu ievērojumu pārkāpumu. Kuģa pārbaudes certifikāts atļauj maksimālo ietilpību – 103 personas kopā, no tām 99 pasažieri. Kuģis ir izkārtots ar 3 klājiem. Augšējais klājs sastāv no stūres mājas, apkalpes kajītēm un sauļošanās atpūtas zonas. Galvenais klājs, kas atrodas tieši zem augšējā klāja, ietver lielu telpu. Šī kajīta sastāv no kambīza kajītes priekšējā daļā, kur apkalpe gatavo ēdienu, un salona aizmugurējā daļā ar sēdvietām ēšanai. Salonā var iekļūt no pakaļgala pa gaiteni, kur malās atrodas tualetes. Apakšējā klājā līdz 46 cilvēkiem var gulēt 13 divvietīgās un 20 vienvietīgās guļvietās, no kurām viena ir rezervēta apkalpei. Apakšējā klājā atrodas arī dušas zona, ēnkura telpa, dzinēja telpa un aprīkojuma glabātuve dzinēja telpai nepieciešamajam aprīkojumam. Pārējās apkalpes guļvietas atrodas 2 klājus augstāk, stūres mājas aizmugurējā daļā uz augšējā klāju. Ja atrodāties guļamtelpās, ir 2 veidi, kā iziet ārā. Jūs varat uzkāpt pa spirālveida kāpnēm un caur salonu iziet cauri aizmugurējām durvīm, vai arī uzkāpt pa trepēm caur 22 colu avārijas lūku, kas arī ved uz salonu, un iziet caur tām pašām aizmugurējām durvīm. 2019. gada 30. augusta vakarā pasažieri sāk kāpt uz Conception klāju, gatavojoties agrīnai izbraukšanai nākamajā rītā. Viņi kāpj uz kuģa pa galveno klāju un dodas uz guļamtelpu, kur katram tiek piešķirta sava gulta. Šī būs viņu gulta visu ceļojumu laiku. Kuģa darbību un ceļojumu uzraudzību nodrošina 6 apkalpes locekļi. Kapteinis Džerijs Boilans, 1. stūrmanis, Kalens Moliters, 1. matrozis Miltons French, 2. matrozis Alī Kurts, 1. kambīzes darbinieks Ryans Sims un 2. kambīzes darbinieks Maiks Kols. 1. stūrmanis Kalens Moliters ir pirmais, kurš ierodas un iekāpj Conception ap 22:00 un ap 23:00 viņam pievienojas kambīzes darbinieki Sims un Kols. Matroži French un Kurts, kā arī kapteinis Boilans, ierodas ap 3:00 no rīta 31. augustā, lai sagatavotos un izbrauktu stundu vēlāk. Visi apkalpes locekļi gulēs apkalpes kajītēs uz Conception augšējā klāja, izņemot matrozi Kurtsu, kurš gulēs kopā ar pasažieriem guļamtelpā. Pārbaudījuši kuģi un aprīkojumu, viņi izbrauc no Santa Barbaras ostas 4:04.
Conception veiks vairākas pieturas ap Santa Krusas salu, kas ir lielākā no salām, kas veido Kanāla salu nacionālo parku. Pulksten 8:30 Conception ierodas savā pirmajā pieturā Alberts Anchorage, niršanas vietā Santa Krusas salas dienvidu pusē. Šī vieta atrodas tuvu salai un nodrošina amatieru nirējiem aizsardzību no spēcīgajiem vējiem šajā apgabalā. Pēc ankura nomešanas Alberta ankura vietā pasažieri pulcējas salonā uz brokastīm un drošības instruktāžu, ko vada pirmais matrozes Miltons French. Drošības instruktāžā ietilpst informācija par to, kur atrast glābšanas vestes, kur pulcēties ārkārtas situācijā un kā izkļūt no salona un guļamtelpas. Drošības instruktāžas laikā viens no pasažieriem noģībst. Kad pasažieris ir atguvies, French turpina instruktāžu. Nākamās 2 dienas paiet mierīgā braucienā. 1. septembra vakarā pasažieri dodas naktsniršanā pie Quail Rock Santa Krusas salas ziemeļrietumu pusē. Kamēr pasažieri izbauda nakts niršanu, kuģa virtuves darbinieks Kols ieslēdz gaisa kondicionieri guļamtelpā, lai istaba būtu vēsa, kad viesi dosies gulēt. Pēc nakts niršanas Conception dodas uz Platts Harbor, kur tā noenkrosies uz nakti. Kamēr viesi gatavojas gulēt, daudzi no viņiem pieslēdz savus telefonus, kameras, klēpsdatorus un planšetes uzlādēji. Tā kā vienlaikus ir pieslēgts tik daudz ierīču, nepietiek kontaktligzdu visiem viesiem. Virtuves paujīgs Sims pieslēdz savu telefonu uzlādēji un pamana nelielu dzirksteli kontaktligzdā. Pusnaktī visi apkalpes locekļi jau guļ, lai gan likums prasa, lai viens apkalpes loceklis patrulētu visu nakti, kad uz klāja ir pasažieri. Taču apkalpe to nekad patiesībā nedara. Naktī uz 2. septembri pulksten 1:30 Kambīzes darbinieks Kols pamostas. Viņš guļ apkalpes kajītēs augšējā klājā. Tā vietā, lai atkal ietu gulēt, Kols dodas uz Kambīzi mazgāt traukus. Neviens cits nav nomodā un nekas neparasts nenotiek. Pēc stundas, pulksten 2:30, Kols dodas atpakaļ uz gultu. Neilgi pēc tam, kad viņš ir atgriezies savā gultā, Kols atkal pamostas. Kaut kas nav kārtībā. Kols dzird troksni, kas izklausās pēc tā, ka kāds nokrīt, un pēc tam sako cilvēku kliedzieni. Viņš pieceļas no gultas, lai pārbaudītu situāciju. Kad viņš paskatās ārā pa durvīm uz galveno klāju, viņš ierauga dzeltenu mirdzumu. Viņš uzreiz saprot, kas tas ir, un kliedz: ugunsgrēks, ugunsgrēks, lai pamodinātu pārējos 4 apkalpes locekļus, kas guļ tuvumā. Viņi dzird, kā uguns sprakšķ un plīkšķ. Kols dodas uz kāpnēm, kas ved uz galveno klāju, bet eja lejup jau ir aizšķērsota ar liesmām. Tā vietā viņš pārkāp pāri keisā borta margām un nolaižas uz galvenā klāja zemāk. Viņš apskrien līdz salona aizmugures durvīm, cerot tik pie ugunsdzēšamajiem aparātiem, kas glabājas salonā. Taču viss salons jau ir liesmās. Nav iespējams ne ieiet, ne iziet. Kols redz, ka arī avārijas lūka uz kajīša telpu deg, un salona stikla šķiedras griesti kūst un pil uz grīdas. 34 cilvēki ir iesprostoti kajīša telpā zemāk. Tikmēr klāja strādnieki Moloters un French arī ir nonākuši uz galvenā klāju. Viņi apiet apkārt salonam, meklējot ieeju. Virtuves strādnieks Sims dodas pie viņiem, pārlecot pāri margām uz galveno klāju, tāpat kā to bija darījuši pārējie vīri. Sims neveiksmīgi piezemējas, salaužot savu kreiso kāju 3 vietās un nopietni savainojot muguru un kaklu. French mēģina atvērt vienīgo logu salonā, bet tas veras vaļā tikai no iekšpuses, un viņš nevar to atvērt no ārpuses. Loks ir silts un salons piepildās ar melniem dūmiem. Kamēr apkalpe mēģina izglābt 34 cilvēkus, kas iesprostoti kajīša telpās, kapteinis Boilans atrodas stūres mājā augšējā klājā un raida trauksmes izsaukumu. Pilkastā 3:14 tiek nosūtīts trauksmes izsaukums. Tiekamies nākamreiz, es nevaru elpot. 3928. Dūmi piepilda stūres māju, piespiežot kapteini iziet ārā. Viņš lec no augšējā klāja labā borta puses ūdenī zemāk. Pārējie 4 apkalpes locekļi joprojām atrodas uz galvenā klāju. French sauc Boilanu, lai atnestu ugunsdzēsības cirvi no stūres mājas. Boilans jau ir pārlecis pār bortu, lai izbēgtu no dūmiem un liesmām. Pirmais palīgs Kalens Moloters pieņem, ka kapteinis ir guvis apdegums ugunsgrēkā un ieliek ūdenī, lai pārbaudītu viņu.
Flens joprojām mēģina atrast ceļu uz kajīti, bet visur, kur viņš mēģina, ir dūmi un uguns. Boilants sauc 3 apkalpes locekļiem uz klāju, lai viņi lektu ūdenī, un viņi to arī izdara. Drīz Molitors saprot, ka kapteinis nav cietis un kāpj atpakaļ uz Conception, izmisīgi cenšoties glābt pasažierus. Taču visa virsbūve deg liesmās. Viņš nolēma nolaist mazo laivu un meklēt izdzīvojušos. French atgriežas uz klāju un palīdz viņam nolaist mazo laivu. Tad viņš vēl pēdējo reizi mēģina atrast veidu, kā palīdzēt pasažieriem. Molitors paņem kapteini laivā. French saprot, ka viss ir bezcerīgi. Viņš iekāpj laivā un visi 3 paņem atlikušos 2 apkalpes locekļus. Grape Escape ir vēl viens kuģis, kas tajā pašā laikā ir noenkurots plats ostā. Uz tā kuģa pasažieri guļ. Plakst 0329, 5 apkalpes locekļi laivā dodas pie viņiem un dauza pa korpusu, lai viņus pamodinātu. Grape Escape īpašnieki pamostas un redz, ka Conception deg no priekšgala līdz pakaļgalam. Tā bija pilnībā iznīcināta. Un bija tā, ak Dievs, ko lai dara? Bija tik bezcerīga, bezpalīdzīga sajūta skatīties, kā tā laiva deg. Boilants un Molitors turpina zvanīt krasta apsardzei par rāciju no Grape Escape, kamēr Coles un French palīdz Smitham ar viņa traumām. Krasta apsardze kopš Boilanta sākotnējā trauksmes zvana ir mēģinājusi sazināties ar Conception, bet nav spējuši sasniegt nevienu. Visi apkalpes locekļi ir pametuši kuģi. Plokstā 03:22 sektora komanda centrs San Pedro pilsētā. Balstoties uz Conception pēdējo automātiskās identifikācijas sistēmas signālu, nosaka tās atrašanās vietu un izplata steidzamu jūras informācijas paziņojumu. Glābšanas dienesti no krasta apsardzes, Ventura un Santa Barbaras apgabala ugunsdzēsības dienestiem kopā ar privāto velkoni US Ventura steidzas uz notikuma vietu. Glābšanas helikopters paceļās no Ventura apgabala jūras spēku bāzes, lai novērtētu situāciju. Kamēr Boilants par rāciju skaidro situāciju krasta apsardzei, Molitors un French ar palīglaivu dodas atpakaļ uz Conception, lai meklētu izdzīvojušos. Viņi nevienu neatrod. Pirmais krasta apsardzes glābšanas kuģis ierodas notikuma vietā 04:27, aptuveni 2 stundas pēc tam, kad Coles atklāja ugunsgrēku, un 1 stundu un 15 minūtes pēc kapteiņa pirmā trauksmes zvana. Viņi atrod Concepcionu, kas ir liesmu pārņemta. Krasta apsardzes kuģim nav pietiekami jaudīga ugunsdzēsības aprīkojuma, lai cīnītos ar tik lielu ugunsgrēku. Labāk aprīkota krasta apsardzes ostas patruļlaiva ierodas 04:55 un sāk dzēst ugunsgrēku. Taču tai ir grūtības pietuvoties pietiekami tuvu seklajos ūdeņos, kur ir noenkurota Concepcija. 05:23 tuvumā esošs civilais velkonis aizvelk degošo Concepcijas vraku dziļākos ūdeņos, kur krasta apsardzes kuģis var pienācīgi nodzēst liesmas. Kad ugunsgrēks ir nodzēsts, korpusā jau ir izdeguši lieli caurumi. Pirms glābēji var iekļūt kuģī, tas nogrimst un apstājas ar apvērstu korpusu uz jūras gultnes. Izdzīvojušo nav. Pirmdien 2. septembrī Nirēja izceļ 25 ķermeņus. 9 cilvēki joprojām ir pazuduši bez vēsts. Līdz trešdienai, 4. septembrim, visi pazudušie, izņemot vienu, ir atrasti, neskatoties uz aptuveni 80 nirēju no 6 dažādām aģentūrām, tostarp FIB pārstāvjiem pūlēm, kas pārmeklē šo teritoriju. Pēdējo ķermeni atrod un izceļ nirēji no Santa Barbaras apgabala šerifa biroja trešdien, 11. septembrī. Santa Barbaras tiesu medicīnas eksperts veic visu 34 upuru izmeklēšanu. Viņš secina, ka visi miruši no dūmu ieelpošanas. Izmeklēšanas par notikušo sākas vēl pirms visi līķi ir izcelti no ūdens. 7. septembrī alkohola, tabakas, šaujamieroču un sprākstvielu birojas sāk izmeklēšanu par ugunsgrēka cēloni. Viņi prognozēja, ka ugunsgrēks sācies salonā kuģa aizmugurējā daļā, taču kuģis ir tik stipri bojāts, ka viņi nevar ar pārliecību noteikt precīzu cēloni. Visdrīzākais cēlonis ir elektroinstalācijas izraisīts ugunsgrēks. Kuģa elektroinstalācija ir veca un pārslogota, jo vienlaikus darbojas gan kondicionieris, gan tiek lādēts liels daudzums portatīvo ierīču. Kad Conception tika palaists 1981. gadā, portatīvās elektroniskās ierīces nebija tik izplatītas kā mūsdienās.
Pirmdien, 9. septembrī, tiek uzsākta kopīga federāla krimināla izmeklēšana, kas koncentrējas uz Truth Aquatics dokumentiem. Nacionālā transporta drošības pārvalde atklāja vairākus trūkumus Truth Aquatics dokumentos un secina, ka Conception apkalpe ir veicinājusi katastrofu. Viņi uzskata, ka iespējams incidents noticis tāpēc, ka Truth Aquatics nav nodrošinājuši efektīvu uzraudzību pār kuģi un apkalpes darbībām. Truth Aquatics neizdevās nodrošināt, ka nakts laikā uz kuģa patrulē dežurējošs apkalpes loceklis, lai gan to prasa likums. Šī nolaidība ļāva ugunsgrēkam salonā neievērot izplatīties. Trūkst arī dūmu detektoru. Conception bija daži dūmu detektori, bet ne salonā. Pie lielā bojāgājušo skaita veicināja arī nepietiekamās evakuācijas iespējas no guļamtelpām. Abas evakuācijas izejas ved uz salonu, kur plosās ugunsgrēks. Šī incidenta rezultātā tiek iesniegtas daudzas prasības tiesā un tiek uzsākta krimināla izmeklēšana. Taču pirmo prasību tiesā neiesniedz neviens no upuru radiniekiem vai pat izdzīvojušais apkalpes loceklis. To ir iesniedzis uzņēmuma Truth Aquatics īpašnieks Glens Friklers. Jau 3 dienas pēc incidenta, piekdien, 5. septembrī, Friklers iesniedz prasību tiesā, cenšoties ierobežot uzņēmuma atbildību līdz viņu kuģa Conception vērtībai pēc tā nogrimšanas. Atbildības ierobežošanas likums ir jūras tiesību akts no 1851. gada, kas ierobežo īpašnieka atbildību līdz kuģa vērtībai. Ceturtdien, 2019. gada 12. septembrī, pirmais Kambīzes darbinieks Ryans Sims iesniedz prasību pret Truth Aquatics. Viņš apgalvo, ka apkalpe nav saņēmusi pienācīgu apmācību un ka Conception nav pietiekami aprīkots ar avārijas aprīkojumu. Līdz 2020. gada decembrim 32 upuru ģimenes ir iesniegušas prasības pret Truth Aquatics. Šīs lietas joprojām turpinās. Truth Aquatics vairs nedarbojas. 2020. gada vasarā kapteinis Džerijs Boilans kļūst par federālās krimināla izmeklēšanas galveno uzmanības objektu. 2020. gada decembrī viņš tiek apsūdzēts zvērināto tiesā par 34 apsūdzības punktiem par nonāvēšanu uz kuģa, nāvi, kas iestājusies pārkāpumu vai nolaidības dēļ uz kuģa. Džerijs neatzīst sevi par vainīgu un gaida tiesu. 2021. gadā upuru ģimenes iesūdz arī krasta apsardzi par to, ka tā nav panākusi noteikumu ievērošanu, kas noveda pie ugunsgrēka un nāvēm uz Conception klāju. 2019. gada 2. septembrī uz Conception klāju dzīvību zaudēja 34 cilvēki un viņu ģimenes joprojām turpina tiesvedību par pretiesisku nāves izraisīšanu.